Star 100, labais seši atpakaļ. Četrdesmit, kreisais divi, 30, kreisais seši, 20. Labais 4, 40, kreisais 4, 30, tramplīnā pa labo mīnus, 40, labais 6 atpakaļ, 40, kreisais 5, 50, labais 5 atpakaļ, 20, kreisais 6 atpakaļ, 150, labais 6, labais 5, tupikā, 100, kreisais 2, 3, 200, kreisais 2, 40, labais 3, uz kreiso 2, 200, kreisā 0, 80, un kreisais 3, 4, vēl 250. Kreisais 4, 200. Labā 0, 150. Tad būs kreisais 4, 200? Jā, kreisais 4. Sorry, ka tik tālo aizmirsu. Vai tas nekas viss labi? Tā, 200 labā 0. Labā. 150, tramplīnā pa vidu mīnus 20, kreisais 4, kreisais 4, uz labo 3 garš, uz kreiso 2, tramplīnā pa labo met, 60, kreisais 6 atpakaļ vēlas, 80, labais 5, 50, tramplīnā pa kreiso met, 40, labais 5, 10, labais 5, un 5, kreisais 5, un 5, 40, labais 3, aiz 60, labais 5, roteris pa kreiso, 250, kreisais 5, uz tramplīnā pa vidu plus, 10, kreisais 2, kreisais 2 uz labo 0, 80, labais 3, 4, uz kreiso 3, 200, labais 4 tramplīnā, 20, kreisais 2, 3, 3, 2, un 2, 3 tramplīnā, 20, labais 5, uz tramplīnu pa vidu plus, 10, kreisā 0, 150, tramplīnā pa kreiso mīnus, 10, kreisais 5. Pa labo mīnus tur bija. Ah, sorry, 250. Nē, stenīdīgi pareizi, viss šo turpinam, labais 2. Labais 2, uz kreiso 200. Kreisais 2, 80, labais 4, ātrs. Sims. Tramplīnā pa vidu plus, 80, labais 2, 40, kreisais 5, 100, kreisais 1, kreisais 3, uz labo 2, 30, labais 2, uz kreiso 2, 200, kreisais 4, 30,
labais 5, 10, labais 5, atpakaļ, un 4, 30, kreisais 4, uz labo 6 atpakaļ, 40, kreisais 6 atpakaļ, 40, labais 5, 20, labais 5, 40, kreisais 5, 6, vēls, 10, labais 1, 10, labais 6, atpakaļ, un labā 0, uz labo 6, kreisā 0, pierakstīt labais, kļūdiņa, uz kreiso 5, aiz, 10, labais 1, tramplīnā, 10, kreisais 4, finiš. Labs, ļoti labs. Tiešām nav. Ar katru dopiņu ar vien mazāk kaut kas tētim tur jāpiebilst, jāpalago malas. Minza. Lai man kājas nosvīda. Nosvīda, ja? Tā ir jā, visādas parādības no gārā dopiņos.